veicot savus ikdienas darbus, godāsim savu valsti, ticēsim saviem spēkiem, jo no mums pašiem ir atkarīgs. Cik stipra vienota būs Latvija un kāda būs tās nākotne. Es ar prieku un lepnumu sveicu tos jēkabpiliešus, kuri godam strādājuši un šogad izvirzīt apbalvojumu. Cilvēki veido pilsētu un veido valsti. Tā ir mūsu vērtība. Mums jāsargā savu valsts no citas, jo otras Latvijas nav. Mums tā ir tikai viena. Lai arī šodien svētkos mēs nevaram būt lielā pulkā, bet savās domās un sirdīs mēs visi varam būt vienoti. Es aicinu katru no mums, Latvijas valsts nākamo gadu, sākt ar kādu labu darbu, apņemties un izdarīt, ticēt saviem spēkiem un iedvesmot citus. Lai gaiša svētku noskaņ jūsu mājās un ģimenēs. Dievs svētī Latviju. Vidie viņi zeltā vīļu, visgarami manu sētu, visgarami manu sētu. Lai nenāca sveikšā salna, manā sētā ziedu.